Re, viss ēters ir te! Rīgas domas apcirkņos pēc iepriekšējā sasaukuma valdīšanas beigām iezīmējas drūma aina. Patiesība par problēmām galvaspilsētā ir diezgan rūkta. Tā šodien pēc tikšanās ar departamentu un pagaidu administrācijas vadību situāciju raksturo Rīgas mēra amata kandidāts Mārtiņš Staķis. Turpina Madara Līcīte. To, ka Rācinams nonācis lielu pārmaiņu priekšā, var redzēt jau uz sliekšņa. No līdz šim pie varas esošajām frakcijām tiek pakotas un aizvestas mantas. Klusums valda arī lielajā sēžu zālē. Kāda ir pašreizējā situācija pirms oficiālās varas pārņemšanas, šodien centās noskaidrot jaunievēlēto partiju pārstāvi, uzklausot departamentu vadītājus un pagaidu administrāciju. Tā ir liela iespēja, tāpēc, ka pagaidu administrācija, kurai nav nekādas vajadzības sev spudināt spalvas ar politiskiem panākumiem, mums var situāciju stāstīt diezgan atklāti, tāda kā tāda ir. Tāda kā tāda ir patiesībā. Un jāsaka, ka patiesība ir visai rūkta. Nodokļu pārdēles un ekonomiskā krituma dēļ izaicinoši būšot nākamā gada budžets. Un jau tagad tiek prognozēts, ka tas būs ap 20 miljoniem mazāks. Tāpat Rīgai trūkstot attīstības projektu. Arī to pašais vicemērs Vilnis Ķirsis uzsver, ka šodien gūta pārliecība par to, ka pašvaldībā ir gana daudz problēmu. Iepriekš to mērogu īsti saprast bija grūti, netilkot pie informācijas, bet šobrīd skaidrs, ka tiešām saskaņu un gods kalpot Rīgai mums ir atstājis pamatīgu mantojumu. Un kas bija interesanti, tieši satiksmes joma, gan arī vai katrs, kurš nāca ar šodien ar mums runāt, minēja satiksmes departamentu katrā otrā teikumā, ka tās ir problēma, tur problēmas galā. Jā. Topošie Rīgas domnieki sola, ka nevienam rīdziniekam nevajag uztraukties par apkuras sākšanu dzīvokļos. Tā tikšot nodrošināt, bet Rīgas nama pārvaldniekam jāveic reformas, lai uzlabotu darbu ar debitoriem. Nav nekāda nepieciešamība parakstīt un sūtīt šos Rīgas nama pārvaldnieku dīvainos paziņojumus. Faktiski nav nepieciešams slēgt katram tiešo līgumu ar Rīgas siltumu, jo tas vēl būs papildu samaksa. Tā kā vienkārši šo dokumentu nolieciet nost un viņu nevajag aizpildīt. Lielas problēmas esot ne tikai domas kapitāla sabiedrībās, bet arī cilvēku resursu trūkums. Tas arī ir tāda liecība par to, ka nebūt ne profesionāļi līdz šim ir piesaistīti arī vidējā pārvaldības līmenī. Topošās koalīcijas partijas plāno rīt uzklausīt arī opozīciju. Tāpat šodien panākt savstarpējā vienošanās domas komiteja vietnieku amatus piedāvāt opozīcijai. Madara Līcīte, Krišjāns Leitis, Latvijas televīzija.